Re, viss ēters ir te! Krievijas karaspēks naktī uz pirmdienu veicis raķešu triecienu objektam Odesā, arī dienu iepriekš svētdienu. Krievijas karaspēka raķešu triecienos Odesā tika nodarīti postījumi naftas bāzei un naftas pārstrādes rūpnīcē. Bez tam postījumi nodarīti tika arī vairākiem civilās infrastruktūras objektiem, dzīvokļiem, daudz dzīvokļu namos un privātmāju jumtiem. To kāda pašlaik ir situācija un kā notiekošo kara gaitu un tā pietuvošanos pilsētai uztver Odesas iedzīvotāji, mēs vairāk uzzināsim sarunā žurnālisti, kas pašlaik atrodas tur, Odesā, un tā ir Alena Solomonova. Dobrā utra! Dobrā utra! Labrīt! Dobrā utra! Мы надеемся, что вы находитесь сами в безопасности, но мы ceram, ka esat drošībā. Bet gribētu dzirdēt no jums, kāds ir jūsu kopumā situācijas vērtējums saistībā ar karu, kas notiek Odesā. В Одессе буквально полчаса назад закончилась тревога. Одесса pirms pusstundas ir pārtraukta trauksme. Kā jūs zināt, naktī uz pirmdienu notika raķešu triecieni. Ir cietušas noliktavas, naftas pārstrādes rūpnīca, vēl dažādi infrastruktūras objekti ir cietuši. Mūsu prokuratūra ir sākusi kriminālu procesus par pārkāpumiem, un vienlaikus arī Nikolajeva ir apšaudīta. Tur arī vēl cieta dažādas tirdzniecības ēkas. Да, это очень печальная статистика, конечно. Ļoti bēdīga statistika. Люди, которые страдают в войне. Cilvēki cieš no kara. Мы попросили вас охарактеризовать атмосферу. Varam jums palūkt noraksturot Odesā šobrīd, kāda ir atmosfēra? Pēc sprādziena svētdienā atmosfēra bija kā pirmajā kara dienā. Mēs uzskatām, ka Odesa ir paveicies salīdzinājumā ar Buču, Harkivu, Hersonu, Mikolajevu. Mūs neapšaudīja tik spēcīgi. Pilsēta ir pēc pirmajiem sprādzieniem nedaudz atguvusies, ir turpina strādāt veikali, bet jau pirmdienas naktī bija spēcīgi triecieni, un tagad pilsētā ir klusums, cilvēki sēž mājās. Kopš svētdienas jau šie uzbrukumi un triecieni netiek pārtraukti. Mūsu bruņoties spēki arī neutralizē dažas raķetes, bet liela daļa trāpa. Situācija atšķiras tieši Odesā no tās, kas bija pirms vairākām nedēļām. Bet ko saka paši Odesas iedzīvotāji, jūs visticamāk arī komunicējat ar daudziem, tad kā tagad iedzīvotāji jūtas, kad Odesa kā pilsēta ir iesaistīta kara darbībā? Odesa ir Ukraina. Mēs pārdzīvojam par visu valsti. Mums ir daudziem radinieki Irpiņā, Bučā un daudz kur citur Ukrainā. Mēs pārdzīvojam par cilvēkiem, kas cieš. Tas, ka pirms tam Odesai šie triecieni, raķetes netrāpīja Odesai, mēs varam pateikties tikai mūsu bruņotajiem spēkiem, bet tagad tomēr arī cieš civilā infrastruktūra un ir arī cietis kāds cilvēks. Par laimi nav bojā gājušo. Emocionāli, cik man zināms, tad pēc apšaudes daudzi Odesas iedzīvotāji ir izlēmuši evakuēties, bet lielākā daļa vēl joprojām ir pilsētā. Tātad jūs zināt par šiem iedzīvotājiem, kas ir atstājuši pilsētu, cik daudz to varētu būt? Precīzu aprēķinu nav, bet ūdens apgāde ir traucēta, elektropadeve.
Un es teiktu, ka tā varētu būt ceturtā daļa. Par starptautisko palīdzību. Apvienotās karalistes premjerministrs Boris Džonsons grasās vai plāno piegādāt Ukrainai ieročus, kas var palīdzēt valstī izjaukt Putina plānus, okupēt Ukrainas dienvidu daļu, uzbrūkot no jūras, lai Odesa un citas pilsētas varētu noturēties un aizsargāt sevi cīņā ar kara kuģiem. Vai jums ir, varbūt, vairāk informācijas par to, kā šobrīd sevi aizsargā Odesa? Mēs esam pateicīgi par jebkuru palīdzību visām valstīm. Esam pateicīgi par to, ka mūs daudz atbalsta. To jūt un ir pateicīgs katrs Ukrainas, ne tikai ierēģiņi politiķi, bet pilnīgi visi. Mēs esam ļoti pateicīgi. Kas attiecas uz to, kādi mums ir ieroči, es šobrīd nevaru pateikt, man nav tādas informācijas. Es zinu, ka daudzas pilsētas, daudzas valstis nodot arī humanitāro palīdzību. Šodien vai rīt arī būs saņemsim kravu no Grieķijas. Odesai ir daudz sadraudzības pilsētu, mēs esam saņēmuši palīdzību jau no Vācijas, Francijas. Un arī par ieročiem, protams, mēs būsim pateicīgi. Bet kas attiecas uz ikdienas vajadzībām? Maize, ēdiens, produkti, kā ir ar to piegādi? Maize mums ir, mums maiznīca arī strādā. Problēmu ar pārtiku kā tādu nav. Pirmajās kara dienās beidzās dažādas ātrās pagatavošanas produkti, preces, konservi, kādas putras. Un es esmu komunicējis ar veikaliem, jo tātad veikali ir sūtījuši arī savus produktus teritoriālajai aizsardzībai un bruņotajiem spēkiem, bet, un tāpēc arī bija kāds deficīts iespējams, bet šobrīd problēma veikalos nav. Vienīgais, ka kara dēļ daudz iedzīvotāji ir zaudējuši darbu, ir uzņēmumi, kas šobrīd ir samazinājuši darbinieku skaitu, algas ir samazinājušās. Mēs runājam daudz par to, ka mums ir svarīgi strādāt, atjaunoties arī ekonomiski, cik vien mēs to varam. Mums ir jāatbalsta sava pilsēta un valsts ekonomiski, cik vien ilgi tas ir iespējams. Kā ir ar medikamentiem? Vai strādā aptiekas un, ja cilvēki ir saslimuši, vai viņi var iegādāties zāles? Zāles ir visās aptiekās. Zinu, ka slimnīcās ir arī kādi krājumi. Visas aptiekas strādā. Mums ir arī donoru asins krājumi. Ir cilvēki, kuri, ja nepieciešams vēl asinis, tad viņi ir tātad pieteikušies, ka viņi uzreiz var arī nodot asinis. Kas attiecas uz komunikāciju ar citiem Ukrainas apgabaliem, kā tas ir Odesā? Varbūt ir kādas grūtības tieši sazināties ar citām pilsētām. Mums darbojas internets, taču tas tā ātrums ir samazinājies. Mēs varam lietot to, bet nekā agrāk. Zinu, ka daudzās citās pilsētās ar saziņu ir sliktāk. Es piektdien komunicēju ar kādu paziņu. Šīs ziņas nonāk ilgi. Mēs cenšamies uzturēt saziņu ar citām vietām Ukrainā, ar okupētajām pilsētām ir visgrūtāk, tur komunikācijas kanāli nav, mēs baidāmies, mēs raizējamies par attēliem no Bučas, tāpēc mēs baidāmies, ka Mariupolē vai citur var notikt kaut kas līdzīgs. Jūs arī noteikti redzējāt nogalinātos cilvēkus un ko dara Krievijas bruņoties spēki.
Un mēs baidāmies, ka mēs redzēsim šādus te daudzus līķus arī citās pilsētās. Šis ir smags brīdis un smags temats, ko jūs pieminējāt. Un tomēr jāpiemina arī, ka visai starptautiskajai sabiedrībai tam ir jāsako līdzi, lai arī tiktu sodīti tie, kas pie tā ir vainīgi. Un paldies, ka atradāt spēku mums šodien par to pastāstīt. Paldies, ka pievienojāties raidījumam. Novēlu jums izturību, veselību. Turieties!